Mēs varam arī dejot tomēr, jo mums tūlīt dejos tālāk, tā kā visi, kas ir pagājuši kaut kur malā skatīties burbuļu lidojumu, burbuļi būs vēl līdz trijiem, viņus varēs redzēt. Jūs noteikti varat nākt atpakaļ, ieņemt vietas šeit estrādē, solos, lai mēs baudītu tālāk koncertu. Koncertu, kur mums turpinās brīnišķīgi, talantīgi un jauki līgatnes, mūzikas un mākslas skolas audzēkņi. Tā kā, kas vēl kaut kur varbūt ir maliņā, nākam skatamies, jo tūlīt, kā teikt, iet gaisā. Un sākam ar latviešu tautas deja. Nav latviešu tautas deja. Nu, protams, ka nav tā latviešu tautas dejas mūzika. Tautas mūzika, teiksim tā. Un Andis Kozaks ir horeogrāfs, arī vadītājs un saucās Rikšiem Bērīt. Mūzikas un mākslas skolas dejotāji. Man tikko jautāja, vai tiešām tā ir tā kā latviešu deja? Es domāju, ka noteikti nākotnē mēs arī tā latviešu dejosim. Kā tagad jau sākam dejot, ja jaunie sāk tā, tad mēs arī tā turpināsim. Paldies maziem dejotājiem, bet tagad mūs priecēs trīs flautistes. Skolotāja Kristīna Gailāne, Sanija Pocēviča un Kristīna Gailāne, vēlreiz Kristīna Gailāne. Nē, es nezinu, man ir rakstīts divas Kristīnas Gailānas tagad būšot. Nu labi, vienalga trīs brīnišķīgas flautistes, lai skan! Thank you.
Paldies brīnišķīgajām flautistēm. Kā es saprotu, tagad tur tās flautistes īstenībā bija skolotāja Kristīna Dailāne, Sanija Paceviča un Estere Serkova. Pareizi. Aplauz vēlreiz viņām mūsu flautistēm, bet viņas jūs dzirdēsiet vēlreiz. Bet šajā brīdī nāks kaut kas ļoti īpašs, jo mūzikas un mākslas skolas deju studija mums rādīs sapņu grāmatu. Elegantajiem dejotājiem.
nu, vējš dara savu, vai ne? Un sapņu grāmatu, es gribu sev projām. Bet jūs bijāt malači, jūs to sapņu grāmatu nelaidāt prom vienalga. Pat tad, ja viņa tāda nebija īsti balta redzama, sapņu grāmatu vienalga palika pie jums. Paldies, un mēs turpinām ar mūsu brīnišķīgajām flautistēm. Lai skan! Paldies, paldies, aplausi, milzīgi aplausi Kristīnei Gailonei, skolotājai, un šajā reizē spēlēja Estere Serkova. Paldies, skaņgarbi sautās Lelle, viņas bija kā divas Lelles, paldies, paldies, un mūzikas un mākslas skolas programma šajos svētkos noslēgs deju studija ar vēl vienu skolotāja horeogrāfijas deju. Es baidos izrunāt viņu īsti pareizi, tāpēc es labāk nemaz neteikšu, bet jūs sapratīsiet, par ko ir deja. Aiziet! Swing, so come the way I be. Freestyle.
Tās meitenes, kā jūs sauc? Evelīna, Elīza, Linsija, Viktorija. Es tagad domāju, varbūt visas būs uz burtu. Ak, Dievs, skolotāja Andi, paldies! Nu, tādi īsti akrobāti augi, vai ne? Aplaus skolotājam Andim! Paldies! Paldies! Un es tā teicu, ka tas ir pēdējais numurs no mūzikas un mākslas. Nē. Izrādās, mums ir vēl viens brīnišķīgs gabals. Tāds mīlestības stāsts, ko izpildīs flautiste Sanija Paceriča. Aplausi viņai! Paldies, Sanijai! Paldies par šo skaisto tādu mīlestības noskaņojumu jau mūsu vidu. Un ar lielu mīlestību mēs sakam paldies tātad mūzikas un mākslas skolas audzēkņiem. Un ar tikpat lielu mīlestību mēs sagaidām, varbūt kāds maz īsti nezin, ka augšlīgatnē darbojās mūzikas studija. Ir kāds dzirdējis no klātsošajiem? Ir, tad dažas meitenes saka, kad ir dzirdējuši vēl kādu ainu, arī māja roka, kad ir. Jā, darbojas studija, kur vada Anatolijs Terentjevs. Un šodien es laik domāju, ka tā ir mūzikas studija, bet izrādās tā ir tāda pilnīgi mākslas studija, jo lūk divas meitenes pa vidu spēlējot arī izrādās dejo. Un tad nu viņas rādīs savu deju un viņu duets saucās Free Friends. Nu tad skatāmies! Thank you.
paldies dažajām mūzikas studijas audzēknēm. Meitenes, vai tā bija jūsu paša horeogrāfija? Ko? Ja, par kurš tu atbildēs? Nu, mums bija tā kā vienai meitenei, kur arī ir mūzikas studijā, bija domāt šīs kā pavadījums vienam, nu, klavieru skaņdarbam, bet pēc tam viņa salauza roku un tad skolotājs atļāva pie tā skaņdarba mums dejot. Skaisti vienkārši. Nu, ja kāds salauza roku, tad vismaz cik var dejot to skaņdarbu. Tas ir ļoti labi. Un saka, cik ilgi jūs tam mācījāties? Vienu dienu. Principā, tad kam ir problēmas ar salauztām? Nu, rokām vai kājām, ja, gadījumā, ja kaut kas notiek. Tad nestraucieties, griežaties pie meitenēm, kā jūs sauc? Elīze. Lincija. Elīzes un Lincijas, un tad viņas jums izlīdzēs vienas dienas laikā. Deja būs gatava un numurs būs, kā teikt, izpildīts. Jums nebūs nekāda problēma. Bet nu, tagad gan mūzikas studija. Jums ir jāiet uz skatuves, lūdzu, mākslinieki. Jā, skatuve tā, kur ir tā kā pat tā skatuve, jā. Mūzikas studijas jaunie mākslinieki, kā saprot, iespējams, varbūt arī ar to roku bojāto, izpildīs mums visiem labi zināmo dziesmu, mana dziesma. Kas zina, droši vien var pusiņam gungot pie sevis līdz, pārējie gan paudam, klausamies un aplaudējam. Thank you.
mūzikas studijas dziedātājiem, paldies, un arī mazajiem dejotājiem. Es domāju, ka arī mums vienas dienas laikā var tapt, tāpat nevajag dienu, lai taptu deja. Pietiek ar dažām minūtēm, un viss ir skaidrs, kādu soļu jādanco, vai ne? Paldies vēlreiz mūsu brīnišķīgajiem mūzikantiem, dziedātājiem. Un šajā brīdī, protams, mēs esam visi aicināti tagad baudīt Mārtiņa burbuļus. Arī lielie var pabaudīt, līdz pulkstens diviem var pabaudīt Mārtiņa burbuļus. Tā teikt, lielie un mazie pūst burbuļot un paskriet arī pat līdzi. Vai arī šobrīd ir tas īstais brīdis, visu laiku sēdēju un domāju, kad beidzot varētu aiziet nopirkt, es nezinu, kaut ko paēst vai saldējumu vai kādu dāvanu, kādu brīnišķīgu mantu, tad šobrīd ir tas īstais brīdis. Pusstunda laiks, lai aizskrietu, nopirktu kaut ko un atgrieztos atpakaļ pulksteni divos, kad jau šeit mūs priecais ar savu brīnišķīgo koncertu Līgatnes vidusskolas audzēkņi. Kas vēl nav varbūt redzējuši un nezinu, šeit tad ir batuti aizmugurē, kur var noteikti darboties kultūras no priekšā darbojas ponicikli. Tad noteikti ejot ārā tā kā no estrādes ir ūdens bumba kanāliņā, turpat arī ir zirgi, turpat arī blakus var apgleznot sevi, tur gaida jūs brīnišķīgi mākslinieci, lai jūs apgleznotu. Un, kā teikt, baudam svētkus, gatavojamies arī tālāk visas dienas garumā svētkiem. Jo visu dienu vēl ir svētki mums priekšā. Pulksteni 16. Brīvības ielas svētki, 16.30. Brīvības ielas galā. 1A sāksies mazais stirna bukskrējiens šeit Līgatnē, tā kā aunam kājas. Un svinām, un pēc tam dodamies gājienā, un protams, nākam šeit uz noslēgumu koncertu, salūtu un balli. Bet tagad neklīstam nekur tā projām, tepat viens skatavies, baudām burbuļus, un pulksteni divos, ejam gaisā ar Līgatnes vidusskolas koncertu.